Jā, Dairada Koks ir viens no Latvijas vadošajiem mēbeļu ražošanas uzņēmumiem ar vairāk kā 600 strādājošiem. Bez mēbeļu ražošanas uzņēmums nodarbojas ar furnitūras vairumtirdzniecību, kā arī mēbeļu mazumtirdzniecību veikalā Čiekurs. Vairāk kā 90% savu saražotā eksportējam un eksportējam kopumā uz 26 valstīm. Pamatā tā ir Eiropas Savienības valstis, bet ir arī tādas valstis kā ASV, Kanāda, Austrālija, Jaunzēlande, Koreja. Bez tam mēs arī strādājam Latvijas vietējā tirgu. Mums ir bijuši tādi diezgan atpazīstami objekti kā Latvijas Nacionālā biblioteka, kur mēs esam ražojuši mēbeles. Un pēdējais realizētais projekts ir Kempinski Grand Hotel Rīga, ko mēs esam pabeiguši pat pagājušā gadā. Vēsturiski uzņēmums Dairada Koks bija sadalīts vairākās struktūru vienībās, kā mācas un meitas uzņēmumos. Un apvienojot šos uzņēmumus, mums radās vajadzība operatīvi analizēt uzņēmumu datu struktūru vienību griezumā, un tāpēc uzņēmums pieņēma lēmumu ieviest jaunu programmu Microsoft Dynamics Accept. Pateicoties LV Baltica ieviestajai programmai Microsoft Dynamics Accept, mēs spējam apkopot datus par mūsu saražoto produkciju, kas ļauj mums izpildīt galveno uzdevumu – noeksportēt mūsu saražoto produkciju. Izmantojot dimensijas, mēs redzam katras rūpnīcas rādītājus un kopumā redzam visa uzņēmuma peļņas un zaudējuma rādītājus konkrētajā dienā. Izmantojot programmu Accept, mēs spējam vadīt mūsu noliktavu sistēmu. Mūsu noliktavā mēs regulāri tirgojam vairāk kā 7000 dažādu artikulu un viena daļa no tiem mums ir noliktavas glabāšanā. Izmantojot tātad Accepta un programmu Atlas for Dynamics, mēs spējam vienā vidē analizēt gan mūsu pieejamos krājumus, gan ražošanas uzdevumus, gan pārdošanas pasūtījumus. Rezultātā mēs ļoti, ļoti operatīvi mēs esam 4 gadu laikā par 50% kaut kur samazinājuši izmaksas, kādas tās būtu bez šīm analīzes iespējām. Microsoft Dynamics Accept ir lielisks produkts, kas ļauj analizēt uzņēmumu datus dažādos griezumos. Mēs pētam uzņēmumu produktu pašizmaksu, mēs pētam dažādu procesu izmaksas, struktūru vienību griezumā, produktu griezumā, un tas ļauj mums operatīvāk vadīt uzņēmumu un pieņemt pareizus lēmumus. Jebkurš IT risinājums ir nekas bez profesionālas komandas, kas ar viņu strādā. Un tāpēc es gribētu ļoti uzsvērt labo sadarbību ar LV Baltica profesionāļiem šīs sistēmas ieviešanā un uzturēšanas procesā.